Pievienojamies vēlēšanu komisijai pēc pusdienas laika. Pie vairākiem cilvēkiem viņu dzīves vietās jau būts. Tagad pie vēlētājiem, kuri pašlaik ārstējas infektoloģijas centrā. Jā, sarunāts labi, paldies, jā, vislabu. Mums jāuzgaida, mēs esam uz lietu par ātri ieradušies. Pēc brīža jau urna tiek nesta uz pirmo nodaļu, kuras pacienti nosūtījuši iesniegumu lūdzot komisijai ierasties. Palātās gan mēs filmēt nedrīkstam, bet zināms, ka nobalsoja vairāk nekā 20 cilvēku. Tostarp darbinieki, kuri turpat uz vietas ātri uzrakstīja iesniegumus. Galvenais būt precīziem, ievērot visus noteikumus. Un piereiz atcerēties, kā pareizi to masku uzvilkt, vai ne? Jā, tas gan, jā, sen nebija pielietot ikdienā. Pēc vairāk nekā 2 stundām šeit dodamies uz kādu dzīvokli. Durvju kods atbilst, adrese atbilst, bet dzīvokli neatrodam. Vien kaimiņiena zin rādīt ceļu. Sēdošu tad 16 vēlēšanu zīmes un aploksnīt, tad izdariet savu izvēlu, ievietojiet aploksnē un aizlīmējiet. Cik viegli vai grūti panākt, ka komisija apciemo, Monte saka, tāpat nepieciešams ģimenes atbalsts. Es nevarēju iesniegumu veikt attālināt, man bija jāatrod cilvēks, kas viņu var nosūtīt. Un tā kā man pašai ir kustību traucējumi, man bija respektīvi jāpalūdz ģimenes loceklim atrast laiku tādā, teiksim, tādā īsā laika lokā, lai aiznestu uz pastu un nosūtītu šo iesniegumu, lai respektīvi noorganizētu šo visu. Bet par ko tad balsoja, neatklāja. Viens saka, ka vērtēja darbus pirms priekšvēlēšanu reklāmu laika. Es skatījos, kas šobrīd mūs jau pārstāv, un es skatījos arī pēc tā, kādām partijām es esmu, respektīvi iepriekš arī sakojusi līdzi, kas man vairāk ir uzrunājis, kas man ir paticis. Teikšu atklāti, kad man pat vairs nebija tik nozīmīga varbūt tā reklāma, kas notiek tieši konkrēti šajā brīdī. Monte saka, ka šaubās, vai būtu varējusi piedalīties vēlēšanās, ja komisija nebūtu pati ieradusies. Bet komisijas pārstāvji Santus un Laimons tagad dodas atpakaļ uz savu vēlēšanu iecirkni un pēc iecirkņu slēgšanas piedalīsies balsu skaitīšanā. Dāvids Frednafels, Aigars Kobļevskis, Latvijas Televīzija.